Ir pieejams iegādēt trīsstabu dzīvoklis Salienā, otrajā stāvā. Ejam iekšā, pa labi viesu labierīcības. Tālāk ieejam plašā, atvērtā tipa viesistabā ar virtuves zonu un izeju uz balkonu. Dzīvoklī ieklātas parketa grīdas, sienas krāsotas baltas. Viesistabas izvietojums atrodas dienas saulainajā pusē. Tālāk ejam uz guļamistabām. Plaša saulaina guļamistaba ar nišu iebūvētajiem skapim. Dzīvokļa plānojums paredz papildus telpu iebūvētiem skapjiem, kas atdala ieeju vanas istabā, kā arī otra guļamistaba, arī niša paredzēta iebūvētajiem skapim. Vanas istaba iekārtota ar flīzēm, izlietnes skapīti, vannu, klozetpodu. Dzīvoklim paredzēta papildus noliktavas telpa. Kopumā ļoti pārdomāts plānojums. Ejam tālāk uz balkona. Šeit noteikti var sauļoties vai nesteidzīgi brokstot brīvdienu rītos. Infrastruktūras ziņā Saliena ir piemērota vieta ģimenēm. Viss nepieciešamais kā skolas, bērndārzi atrodas vien 5 minūšu brauciena attālumā.